darbs man ir ļoti svarīgs, jo no iekšienes varu redzēt, kā mediķi darbojas. Es varu atbalstīt savus autovadītājus, kuri neatliedzīgi 24 stundas diennaktī darbojas un palīdz mediķiem. Jebkurā gadījumā, kad viņi man piezina, es arī darbojos 24 stundas dežūrējošā režīmā. Grūtākais, tas varētu būt tā spriedze ar to jautājumu, kuru viņi man uzdos, lai es būtu vienmēr gatavs atrisināt to problēmu. Patīkamākais būtu tas saņemt to gandarījumu, kad šoferi tev saka paldies, ka es esmu atrisinājis viņu problēmu. Un viņi mierīgu sirdi var turpināt darbu. Latvijas attīstība cilvēki ir radoši, atsaucīgi, ar spēcīgu raksturu un izpalīdzīgi. Esmu priecīgs būt vienā komandā ar šiem cilvēkiem.